Re, viss ēters ir te! Vecgada šovs veidots tā, lai katru svētku vakaru pavadītu ar veselīgu humoru un izkustēšanos deju ritmos. Maestro Raimonds Pauls stāsta, ka ideja par koncertu programmu viņam radās klausoties savu veco skaņu plati aicinājums uz deju. Ja es viņu izklausīju, es domāju, kāpēc gan šodien neiztaisīt tādu retro vakaru, bet ar tādu lielu vērienu. Sākotnēji koncertu bija plānots rīkot Rundāles pilī. Viesi ierastos smalkās retro mašīnās, stārpušies elegantās kleitās un frakās. Taču laika gaitā plāni mainījušies, un nu šī iecere pārtapusi spožā un enerģiskā koncertā, kur ik viens varēs skatīties televīzijas pārraidē. Un tas princips palikt, nu tiek izmantot mūsu vecie, ir visi vecie ieraksti, nekas jau arī tie meldiņi. Visiem vēl no tiem laikiem, no 70. Gadiem. Jo, nu, tur arī tam mēs te veidojam tādu uz tām vecām dziesmiņām, mēģinām kaut ko tur padarīt jautrāk. Koncertā piedalīsies dažādi Latvijā iecienīti mūziķi un aktieri. Lauris Subatnieks, Sanda Dejus un Ainārs Sančevskis, Normunds Rutulis, Ieva Kerēvica, Žoržs Siksna un citi. Mēs esam uzaugusi ar maestro mūziku. Man tā ir visa, man ir tāda līdz pat pusaudžu gadiem tāda vienīgā mūzika, kurā es vienmēr jutos labi un daudz ko zināju tās melodijas. Klausies dēls, ko teikšu es. Man tā ļoti patīk papucī. Uz skatuves dueti izpildīs arī mūziķis Intars Busulis ar savu dēlu Leniju, un viņiem šī būs jau otrā kopīgā uzstāšanās. Atmosfēru skatuves papildinās arī deju grupa Dzirnes. Rock'n'rolls būs, jā, būs arī valsis, būs. Un man tāds prieks, ka šī tā reize, kad mūsu dzirna pedagogi ar dzirna audzēkņiem visi kopā tieši šī te pārēdē arī šajā raidījumā piedalīsies. Jaungada šova režisējas aktieris Intars Rešetins un šova galvenā tēma ir, kāds tad ir labs gaumīgs humors un kā latviešiem vispār ar humora izjūtu ir. Man liekas, ka Intars Rešetins tēlā viņš ir noteikti. Es domāju, ka ja viņš ir režisors, es domāju, ka tur vajadzētu būt visam kārtībā. Vismaz, kas attiecās uz šo te pārēdi, ko mēs gatavojam visu kopā. Ja mēs runājam par jauno gadu, lai viņš būtu laimīgāks un priecīgāks, tad humors, manuprāt, tā ir tāda viena tikai maza piešprica tam visām. Būt priecīgam vai atrast lietas, par ko priecāties, vietas, notikumus, situācijas. Tas prasa tādu pašdisciplīnu īstenībā. Te man nāk prātā uzreiz no vienas animācijas filmas Austrumu atziņa. Vakardien aizvadīt, rītdien vēl miglātīt, bet šodien ir dāvana. Un tas, manuprāt, ļoti labi darbojās ar tiem cilvēkiem, kas gatavi neskatīties pārāk tālu pagātnē un ilgi neskatīties pagātnē un arī neprātuļot par to, kā būs rīt, kad dzīvot šodien. Koncerts būs skatāms Latvijas televīzijā 31. Decembrī bez 20.10. vakarā. Lai jaunais gads ir foršs, skaists, veselīgs, mīliet savus bērniņus, pasakiet viņiem kādu labu vārdu, jo studentiem, pusaudžiem un vispār visiem cilvēkiem nu, tikši patīk, ja viņiem saka kaut ko labu. Tieši ja pasakiet tā. Viņam tieši acīs, Lenīt. Es tevi mīlu. Ieva Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.